Esam ķegumā, to, ko ilgi gaidījām pasaules čempionātu MX1, MX2 klasē, ir sācies. Divas dienas fani šeit pa fanu nometnī, sportisti pa trasi. Iesim skatīsimies, kā tu domā, kāds būs šī nedēļas nogale priekš sportistiem un faniem? Es domāju, ka nedēļas nogale noteikti būs izdevusies gan faniem, gan sportistiem, jo tas, kas te notiek, tas, ko mēs te redzam, kempings pilns. Nedēļas nogale, es domāju, ka viennozīmīgi būs izdevusies, jo sportistu loks visi tie, kas piedalās katrās no sacensībām, teiksim, šajā seriālā, visi ir ieradušies, tie, kas varēja ierasties, neņemot vērā traumētos, bet jāsaka gan, kad skatītāju, gan šogad it kā padoks viss pilns šī te. Igauņi ir pārsvarā, var redzēt. Igauņi pārsvarā, jā, igauņi karogi, lietuviešu karogi, rekurāgi, kaut gan mums šeit arī ir lūki. Ir arī latvieši. Bet tāda mazākā, jā, tad miniatūras, bet, uz aci izskatās, ka mašīnu daudz, vismaz šeit, taču, cik biju jau paspēju iztaigāt, bija, teiksim, tāda sajūta, ka, labs pasākums, bet ne pasaules čempionāts, ne ar tādu vērienu no skatītāju puses. Iesim, parunāsim ar cilvēkiem, kas atbraukuši uz motokrosu, iesim, parunāsim ar sportistiem, ieskatīsimies aizkulisēs tur, kur parasti fani varbūt netiek redzēt, kā dzīvo sportisti, noskaidrosim viņu prognozes, parunāsim ar pašiem sportistiem, un, protams, vērosim pašas sacensības. Ejam trasē, skatāmies, kā veicās mūsu sportistiem, skatāmies, kā veicās pasaules top klases braucējiem. Tik tuvu, kā ir šobrīd, viņi vairs šogad nebūs. Tas ir šeit pat ķegumā zelta zirga trasē. Pirmais, kas krita acīs, bija ķeguma trases vizuālās pārvērtības un lielās raivās komandu teltis, kas daudziem jaunajiem motokrosistiem var atlikties kā sapnis. Taču draudzīga atmosfēra, kas mūs sagaidīja dalībnieku nometnē, radīja sajūtu, ka tā kādreiz varētu būt arī pie mums. Visas lielās motokrosu zvaigznes, motocikli, kādas vēl nevar nopirkt veikalos, un meitenes, kuras citkārt var redzēt tikai uz žurnāla vākiem, tā vien vedināja domu iet klāt un parunāties. Sākām ar 10-kārtie pasaules čempionu, KTM Rūpnīcas komandas sporta konsultantu Stefanu Evertu. Jautāju viņam par komandas plāniem šai nedēļas nogalē. Plāns ir vienkāršs. Jāvinnē gan MX1, gan MX2. MX1 klasē Tonijs Zviedrijā pazaudēja sarkanu līderu plāksnīti līdz neveiksmīgiem braucieniem. Taču izskatās, ka viņš ir atpakaļ uz viļņa. Viņš ir ļoti spēcīgs šogad un cer, ka atgūs sarkanu numuru plāksnīti jau te ķegumā. Bet kas attiecas uz MX2, tad mēs joprojām esam līderi. Jeffrijam Herlingam ir sarkanā plāksnīte, bet nu pat ir īstais laiks atgūt kādus punktus no Tomijas Serla. Trasa ir smilšaina, un Jeffrijam tādas patīk. Trasa ir laba, varbūt tāpēc, ka šī ir bijusi slapja vasara. Smiltis ir slapjas, tāpēc mīkstākas, jo izžūstot, tās ir cietākas. Mūsu braucējiem tādas trases ir pateicīgākas. Šis ir trešais gads, kad braucam šo. Ļoti labi, ka Grand Prix notiek arī Eiropas. Ļoti labi, ka Grand Prix notiek arī šajā Eiropas daļā. Mēs labprāt braucam šo, jo trases ir tiešām labi. Mums pagātnē ir bijušas dažas labas sacensības. Ir jauki fani, kas ierodas ne tikai no Latvijas, bet arī no apkārtējām valstīm. Ir patīkami te būt. Turpat KTM nometnē satikām Antonio Cairoli, un pirms kvalifikācijas brauciena izjautājām arī viņu. Man ļoti patīk šī trase. Tā ir viena no manām iecienītākajām. Ir labi, ka lietus padarījis zemi irdem. Tā ir daudz mīkstāk kā iepriekšējos gados. Šāda man patīk labāk. Es ceru, ka rīt daudz nelīs, un trase būs tikpat laba kā šodien. Zviedrijā bija man ļoti sliktas sacensības. Laikam vienas no sliktākajām manā karjerā. Neatceros, kad vēl man abos braucienos būtu bijušas nulles. Es to gribu ātrāk aizmirst un atgriezties virsotnē. Kawasaki komandā šogad ir labi braucēji. Mums ar viņiem sanāk daudz cīnīties. Tas ir fēni. Mans plāns ir uzvarēt šajās sacensībās. Vismaz būt uz podiuma. Tas būtu ļoti labi. Čempionāts vēl ir garš. Negribam neko atdot. Ņemt tik, cik iespējams, un būt atpakaļ topā. Man Latvijā ir ļoti daudz fanu, tāpat kā visā pasaulē. Tas ir fēni te būt un redzēt, ka daudzi cilvēki jūtas tev līdzi.
Šogad Latvijas lielās balvas izcīņā mūsu motokrosistu saimi MX1 klasē pārstāvēja Toms Macuks, Dāvis Līvs un Augusts Justs. Izjautājām viņus par sasniegto rezultātu priekškvalifikācijā. Veicās nu, nepārāk labi, 24. Vieta un viena aplis uzbrauc tādu nu, ātru un vairāk kaut kā nesanāca. Arī divi kļūdas bija diezgan liels tajā aplī. Un vairāk nerāvu, jo nu, tā galvenā kvalifikācija ir nu, kvalifikācijas brauciens. Un, taupījies, varētu teikt? Nu, varbūt ar taupījos, bet arī ātri aplī tā neveiksmīgi pastiepu cīpslu. Un tā viša sāp tagad. Un... Kā tu esi atkopies no traumas, ko tu ieguli divu nedēļu atpakaļ? Nu, atkopies vēl neesmu, jo viss tā domā, jo nu, bija smadzeņu satricinājums un tā domāšana viss tāda palēlināta un arī braukt tāda sajūta, kā nevis būtu nedēļa nebraucas, bet kaut kādu mēnesi vairāk. Dāvis Līvs, viss saka, ka tu kādu, lai kādu pasveicini, ko sāksim? Laikam ar mazo māzu Zani. Sveicini. Nu, mamma arī. Ok. Kā tev gāja priekškvalifikācijas braucienā? Gāja labi, it kā gribējās kādu sekundu ātrāk uzlaist, bet tu pēdējā aplī, kad centos, tad nesenās bija kļūda un tad paliku pie savu iepriekšējā laika. Tā kā. Kāds tev kopējais plāniņš ir par nedēļas nogali? Esmu jau to šo jautājumu uzdevis, bet vēlreiz atgādinu. Nu, iebraukt punktos un uzlabot savu 2009. Gadā sniegumu. Mums interesēja arī Rīgas motokrosa komandas gatavība sacensībām savās mājās. Rīga motokrosa team menedžere Aleksandra. Jautāšu uzreiz, kuriem brauksiet kāzu ceļojumā? Vēl neesam īsti par to plānojuši, bet noteikti, kad sezona beigsies, kaut kur dosimies. Tas stāsts ir par to, kad Aleksandra aprecējās ar Ivo Štenbergu, burtiski dažas dienas atpakaļ pirms Latvijas Grand Prix, ar kuri apsveicam tiešām visu Latvijas motokros fanu vārdā un lai jums tiešām jauka kopdzīve. Un tagad par sportu. Izstāst, kā komanda sagatavojusies uz Latvijas lielās balvas izcīņu? Nu, komanda ir pilnīgi gatava, sportisti ir daudz trenējušies, ļoti ir aizvadīti ļoti daudz fiziskie treniņi, un es domāju, ka rezultāts līdz ar to arī būs labs. Pie tehnikas arī ļoti daudz ir strādāts, tā kā cerēsim uz punktiem, daudz punktiem. Ivo Štenbergs, jaunais vīrs. Jā. Tagad prasīšu tev to pašu ekspresu jautājumu, uz kuriem brauksiet kāzu ceļojumā? Brauksim, vēl nezinu. Izskatās, ka Ivo arī plāniņš. Nu, teik, brauksim uz Turciju, uz kādu labu hoteli, es tā domāju. Uz Maldīvām varbūt nē, bet uz Turciju. Skaidrs, bet sākumā vajadzētu ķegumu Grand Prix nobraukt, vai ne, tavai komandai un stāst, kāda ir komandas sagatavošanās šim posmam notikusi un ko tu sagaidi no šīs sacensības? Visi trīs sportisti ir ierindā izņemot mani, tā kā viens maziņš mīnus, bet es domāju, Golovkins arī ir gatavojies, diezgan mēs esam pastrādājuši, jo pēc Francijas sasituma viņš beidzot ir atgājis pēc tā kritiena. Un Maikls lēnām iet ritmā pēc visiem lidojumiem un Dāvis arī iespējams ir piezemējies un mazliet nostabilizējies un zin, ko var. Un es domāju, tā kā beidzot tie rezultāti jābūt stabilākiem. Es uz to ceru, jo tas galvenais ir stabilums, jo pirms tam bija tā viens brauciens, otrs nav. Un tad tāpēc tas bija visgrūtākais to stabilumu dabūtēt. Kā čaļiem gāja priekškvalifikācijas braucienā? Nu, es neteikšu, ka ideāli es varbūt gribētu labāk nebija tik apmierināts, bet daudz kļūdas, līkumos kļūdas, un tās kļūdas daudz maksā tās simtdaļas, tāpēc, teiksim, vēl priekšbrauciens priekšā, un es ceru rītā, ka viņi varēs to labāk, jo ļoti daudz kļūdas izdara līkumos, un tas arī ir laikam tas pats galvenais. Tu tagad neesi uz motociklu šeit trasē, bet varbūt no malas es novēroju kaut kādas ķeguma trases pārvērtības, kādas tās ir uz Grand Prix sagatavotas. Jā, viņi tādi kaut kā neierasti, kā vienmēr katru gadu tā trasa izmainās. Tas cietais apakšā man kaut kā arī pārsteidz ļoti augša mīksta un apakšā cietas daudzos līkumos ir ļoti nekontrolējams. Es domāju, tas tā mazliet izsit no ierindas daudzas braucējas. Es tā uzskatu, no malas arī tā liekas. Ejot tālāk pa dalībnieku nometni, satikām sen neredzētu igauni. Prīts Raceps, mūsu igauņu kaimiņš, šogad ticis pie labas komandas, pie labu braucamā un pie labiem sponsoriem. Prīt, kā jūties tādā komandā šo sezonu?
Tagad jau viss ir labi. Sezonas sākumā bija problēmas ar traumām, tagad kļūst labāk un labāk. Tāpēc ceru uz labu kvalifikācijas braucienu, kas ļaus iegūt labu starta pozīciju rītdienai. Mans ģenerālais plāns ir veikt labus braucienus un iepriecināt savus fanus. Komanda ir Diga Racing, kas bāzējas Beļģijā. Un jau otro gadu piedalās pasaules čempionātā. Mans komandas biedrs ir José Butron, kurš brauc ar 17. Numuru. Un ir top 10 braucējs pasaules čempionātā šobrīd. Tālāk devāmies pie Igaunijas motokrosa mūsdienu lielākās zvaigznes Taneli Leoka, kuram jautājām viedokli par ķeguma trasi un paša gatavību sacensībām. Ar kondīciju man šobrīd viss ir kārtībā. Vēlētos, lai būtu karsts laiks, jo mana stiprā puse ir fiziskā izturība. Bet tā kā nav gaidāmas karstas dienas, tas nav labi. Šī vairāk nav mana mīļākā trase, kā tas bija kādreiz, pirms laba laika, 98. un 99. Gadā. Tagad tā ir padarīta cietāk, kas nav parocīgi Baltijas braucējiem. Cietas trases vairāk parocīgas frančiem. Mums vairāk dar smilšainas un izsistas trases, kur nav tik daudz jālec. Tad Latvijas un Igaunijas braucējiem ir cerības uz labu rezultātu. Kāds ir tavs galvenais mērķis šo sezonu? Uzkāpt uz podiumu vienu vai pāris reizes. Tas būtu labi. Ko tu vari teikt par Matijas ātrumu pirms viņa kritiena Zviedrijā? Viņam bija labs ātrums. Tas bija neveiksmīgs kritiens. Ceru, ka viņš drīz atkopsies un būs atpakaļ trasē. Mēs esam labi draugi, kopā trenējamies, apmainamies ar informāciju trasē. Protams, ka trasē mēs cenšamies uzvarēt viens otru, bet tajā pat laikā iesakam viens otram labākās špūris, lai kopā varētu uzvarēt citus braucējus. Tanela komandas biedrs šogad ir Klemens Desals, kurš ķegumā ieradās kā kopvērtējuma līderis. Uz jautājumu, vai viņam patīk ķeguma trasi, viņš atbildēja tā. Man tā patīk, bet ir dažas mazas detaļas, kas varēja būt nedaudz labāk. Piemēram, lielais lēciens pirmais pēc starta. Pirmā aplī, kad mēs braucam cieši kopā, tas ir diezgan bīstams. Bet savādāk šī ir jauka vieta un jauka trase. Tālāk ar līdzīgu jautājumu devāmies pie Krievijas ātrākā motokrosista Jevgeņija Bobriševa, bet uzskrējām virsū Kenam de Dijkeram, kurš Latvijas motokros faniem svaigā atmiņā ir pēc Matīsa Karro kritiena Francijas posmā, ko izraisīja tieši Kens. Sveiks, Ken! Kā jūties te Latvijā, Latvijas lielās balvas izcīņā? Jūtos labi. Ceru, ka būs laba nedēļas nogale bez lietus, un beidzot būs sausi braucieni. Tas būtu labi. Trase ir tā pati, bet nedaudz mīkstāka, kā pagājušo gadu. Tas ir labāk, un rīt viss būs kārtībā. Latvijas fanus interesē situācija ar Matijas Karro pirms dažiem posmiem. Vai tev ir kādi komentāri par to? Tas bija sacīkšu incidents. Es biju līkuma iekšpusē, mēs saskrējāmies, bet tas nebija stipri. Francijas trasē grūti apdzīt, lido akmeņi, un ja gribi kādu apdzīt, tad tas jādara ātri. Kā jau teicu, mēs saskrējāmies. Nav problēma ne man, ne viņam, tikai sacensības. Pēc tam tomēr nonācām Honda rūpnīcas komandas nometnē, kur par savām sajūtām ieradoties ķegumā pastāstīja Jevgeņijs Bobriševs. Katru gadu jūtos lieliski, kad šur patbraucu. Ļoti patīk atmosfēra un trase. Man te ļoti daudz fanu, tāpēc jūtos labi. Kā tev ar veselību? Zinām, ka kaut kas bija atgadījies. Jā, bija rokas trauma, ko guvu Zviedrijā. Plēsta brūce.
To man aizšuva. Nedēļu netrenējos, darīju visu, lai labāk sadzīstu. Bet tagad nedēļu esmu trenējies un esmu gatavs sacensībā. Ko var teikt par 13. Gada Hondām? Interesants motocikls. Mēs to testējām Amerikā. Žēl, ka tikai vienu dienu. Ļoti patika. Labāk ir kļuvusi motora vilce. Vadāmība, tāpēc, ka piekara ir uztaisīta centralizētāk. Kāds tavs plāns sezonas beigām? Ir palikušas daudz atensības, kurās es centīšos nokļūt uz podiumu. Jo sezona sākās netik labi, kā es tai gatavojos un noskaņojos. Ir notikuši pirmie treniņu braucieni. Kā patīk trase? Labākā pagājušo gadu. Ir līs un trase ir mīksta, smilšaina. Ļoti patīkami braukt. Pagājušo gadu trase bija izžuvusi, cieta, visos līkumos slīdēja. Bet tagad ļoti interesanti izveidojušies borti. Bet tā nekas nav mainījies, tikai grunts kļuvusi mīkstāk. Un drīz vien sākās kvalifikācijas braucieni, kuros sportisti izcīnīja starta vietas svētdienas sacensībām. Uzreiz teikšu, kas savas karjeras labāko rezultātu sasniedza Augusts Justs MX1 klasē, svētdienas braucieniem kvalificējās kā 13. Dāvis Līgus ierindojās 20. Vietā, bet smagu kritienu piedzīvoja Toms Macuks, kurš tika nogādāts slimnīcā. MX2 klases kvalifikācijas braucienā Dāvis Ivanovs izcīnīja 16. Starta vietu svētdienas sacensībām, bet kopvērtējuma līderis Jeffrijs Herlings piedzīvoja neveiksmi. Noburtējās riepa. Lai noskaidrotu sportistu viedokli par sasniegto rezultātu, atkal devāmies uz dalībnieku nometni. Labākais no Latvijas braucējiem, kvalifikācijas braucēja no Augusts Justs, apsveicam 13. Rezultāts, ļoti laba vieta. Kā tev pašam gājušas brauciens? Gāju mazliet startā ne tik labi un nācās daudz braucējus apdzīt, bet bija labs temps un apdzinu. Un tā kā es jau gribēju pirms braucienā pacīnīties ar Bereganu un tā arī sanāca, pietuvojos viņam un tad viņš pieļāva kļūdu un nokrita. Pēdējos divos apļos gan samazināja tempu lietas dēļ, lai nenokristu. Un pēdējos 10 metros Sebastians Porcels apdzina, bet bija labs brauciens un vieta vienkārši lieliska. Pēc kvalifikācijas brauciena runājam ar Ilmāru Justu, Augustu tēti. Pastāsti, Ilmāru, kā tev patika, kā tev puika laidi šodien? Paveicās citi sportisti neveiksmes bišķi, bet arī brauca labi. Citās sacensībās pāpliķies brauca ieliek šeit, ne tikai klāt. Labs garas stāvoklis, vesels laikam jūtās tagad un rītdien jāmēģina, tad jau būs īstās gunkas. Viss bija kārtībā, trasa bija laba, man izdevās labs starts. Gan Salves dažas apļas brauca labi un apzina mani. Es viņam sekoju, izmeklēju dažas spūras un apsteidzu. Lija lietus un sākās problēmas ar brillēm. Tāpēc centos viņu apdzīt cik vien ātri iespējams. Ieguvu pārsvaru un kontrolēju braucienu līdz beigām. Ceru, ka rīt nelīs lietas un trasa būs labā stāvoklī. Bija labs brauciens. Pats nejutos slikti, bet varēja būt labāk. Brauc kā 4.-5. Nokļūju līdz 3. Vietai, tad Bobrišēvs mani apdzina, tad atkal es viņu. Koncentrējos uz sevi, nepārcentos, jo nejūtos pilnībā vesels. Runājam ar Andreju Macuku, Toma tēti. Ir zināms, ka kvalifikācijas brauciena laikā Toms krita. Varbūt to var kaut ko izstāstīt sīkāk, kā ir viņa? Šobrīd aizveda uz slimnīcu, uz pārbaudēm, bet, kas zināms, kad zobs ir viens izlausts it kā un pats apsities, it kā mugura sāpot, bet tā it kā, Kā atgadījās uz kritiens, kurā vietā? Es pats neredzēju, bet kaut kur tanī galā, kur bija pirms finiša, jā, tas leciens no kalna un aizmuguri ir uzsista gaisā un kūleni metas pāri stūrēju. Turēsim īkšķis par Tomu, lai viņam tiešām labu veselību. Zobs, teiksim tā, tas ir sīkums, vai ne? To var ielikt apakaļ. Lai galvenais, lai ar galvu, viss kārtībā ar muguru un kauliem. Paldies! Tas ir Pilnieks motocross.